Re! Viss ēters ir te! Valsts policija ir aizturējusi iespējamo vainīgo personu, kas pagājušā gada jūlijā Pāvilostas pludmalē izvaroja sievieti. Aizturētais ir Lietuvas pilsonis, kurš nozieguma izdarīšanas brīdī bijis nepilngadīgs. Izmeklēšana šobrīd vēl turpinās. Tikmēr Dienvidkurzemes novadā, lai uzlabotu drošību un atvieglotu darbu policijai, pēc notikušā ievērojuma palielināts video novērošanas kameru skaits. Pagājušā gada 7. jūlijā neilgi pirms pusnakts Pāvilostas pludmalē kāds vīrietis uzbruka jaunai sievietei, nodarot miesas bojājumus un viņu izvaroja. Meklējot uzbrucēju Pāvilostas apkārtnē turpmākās diennakts laikā, policija pārbaudīja vairāk nekā 500 personas, kuras pārvietojās ar auto, velosipēdiem un kājām. Aktīvs darbs turpinājās arī nākamās dienas, saņemot informāciju no iedzīvotājiem. Bija sastādīts arī šis fotorobots, sāka pienākt informācija par dažādām personām, kur mēs pārbaudījām vairākās 100 personas dažādas, par kurām cilvēki ziņoja, par kurām mēs paši ieguvām informāciju. Izmeklēšanas laikā iegūtajam DNS paraugam nebija sakritība ar datubāzē esošajiem. Vainīgās personas aizturēšanai valsts policija veica 720 stundu garu video materiālu analīzi. Un šī gada februārī izmeklētāji atrada vēl vienu personu, kura vizuāli atbilda aprakstam. Tika konstatēts, ka tas ir 2004. Gadā dzīves vīrietis, kurš tajā brīdī bija nepilngadīgs un Lietuvas pilsonis. Nekavējoties pēc šīs informācijas iegūšanas, tika uzsākta sadarbība arī ar Lietuvas Republikas tiesību sargājušām iestādēm, lai attiecīgi mēs šo te vīrieti varētu aizturēt. 16. septembrī Liepājas krimināla policijas darbinieki aizturēja aizdomās turamo, kurš iepriekš nav sodīts. Cietusī aizturēto esot atpazinus un konstatēt arī DNS sakritība. Iegūtā informācija liecina, ka aizdomās turamais vēl nākamajā dienā pēc nozieguma izdarīšanas atradies Latvijas teritorijā. Izmeklēšanas laikā savu vainu personu neatzina, noliedza, teica, ka viņa to nav darījusi. Bet neskatoties uz to, protams, pierādījumi liecina par pretējo, un mums nav šaubu par to, ka šī persona ir tieši tā, kur izdarīja šo noziegumu. Dienvidkurzemes novada pašvaldības policijā stāsta, ka Pāvilostas izvarotāju meklēšanā esot palīdzējuši video novērošanas kameru materiāli. Kopumā Dienvidkurzemes novadā šobrīd ir uzstādīts 292 video novērošanas kameras, plānot šo skaitu palielināt. Pāvilostā iepriekš bija 9 video novērošanas kameras, tagad pēc šī pagājušā gada skaļā notikuma par izvarošanu uzstādījām vēl video novērošanas kameras, atjaunojot elektrolīnijas, pat ja tā var teikt, un kabeļus, kur tur bija stipri novecojuši. Un tagad patreiz Pāvilostā ir 21 video novērošanas kamera. Dienvidkurzemes novada teritorijā kopš 2020. Gada sākuma līdz šī gada septembra beigām ir uzsākt 18 kriminālu procesu par izvarošanu. Likums par šādu noziegumu paredz cietumsodu no 4 līdz 10 gadiem un probācijas uzraudzību līdz 5 gadiem. Par notikumu Pāvilostā kriminālu lietas materiāli ir nodoti prokuratūrai, kriminālu vajāšanas uzsākšanai un aizturētajiem piemērots apcietinājums uz izmeklēšanas laiku. Inga Miglona, Aigars Preču, TV Kurzeme.